Kārtējo nepatīkamo pārsteigumu valstī sagādājas Air Baltica vadītājs un līdzīpašnieks Bertolds Fliks. Bez paskaidrojumiem šodien tika atcelti vairāki lidsabiedrības reisi. Lai gan ziņas par reisu atcelšanu parādījās pēcpusdienā, līdz pat šim brīdim valsts pārstāvi kompānijā nezinījumas uz šādam solim. Tikmēr pasažieri, kuriem bija ieplānot šie lidojumi, spiest meklēt citas pārvietošanās iespējas. Vairāk stāsta Liena Barisa. Ziņas par reisu atcelšanu šodienas pēcpusdienā nāca pēkšņi. Pieļāvumi, ka valsts un privātā īpašnieka Baltijas aviācijas sistēmas strīdos ierotās kompānijas Air Baltica lidmašīnas vienā brīdī varētu nelidot, baumu līmenī jau tika izteikti arī iepriekš, jo vairāk kompānijas vadītājs joprojām ir Baltijas aviācijas sistēmu viens no īpašniekiem Bertolds Fliks. Taču šīs baumas netika uztvērtas nopietni, jo racionāla pamata tam nebija. Arī šobrīd iemesls, kāpēc tas noticis, nav skaidrs. Neziņā ir arī Rīgas lidosta. Statautiskā lidosta Rīga apstiprina, ka šodien ir atcelti 4 aviokompānijas Air Baltica reisi uz Viļņu, Tallinu, Berlīnu un Briseli. Un mēs tādā esam saņēmuši arī oficiālu informāciju, ka rītdien arī ir plānots atcelt vairākus reisus. Un ir bijuši kaut kādi mēģinājumi sazināties ar kompāniju, kāpēc tas tā ir noticis? Jā, avio kompānija, diemžēl, mums sīkākus paskaidrojumus nesniedz, kādēļ viņi ir šos reisus atcēlusi. Tikai es vēlētos uzsvērt, ka tas nav nekādā veidā saistīts ar kādu lidostas Rīga darbību. Tas ir avio kompānijas lēmums. Uz Latvijas televīzijas zvaniem un izziņām Air Baltica pārstāvis Jānis Vanaks neatsaucās. Ziņu aģentūrām viņš vien norādīja, ka atceltie reisi nav vienīgi uz konkrētajām pilsētām. Pasažieriem avio kompānija nodrošināšot likumā noteikto atbalstu un kompensācijas. Taču atbildes uz jautājumu, kāpēc reisi atcelti, nebija. Air Baltica reisu atcelšana notikusi brīdī, kad satiksmes ministrijas augstākās amatpersonas, ministrs Uldis Augulis un valsts sekretārs, atrodas ārpus valsts Krievijā. Ministrijas preses sekretārs Aivis Freidenfels Latvijas televīzijai vien atzina, ka tas bijis pārsteigums arī valsts pārstāvjiem kompānijai Air Baltica. Ministrs situāciju komentēs rīt, tiklīdz atgriezīsies. Piebildīšu, ka valdības pārstāvji ir arī nobežījušies par mazākumu akcionāru Baltijas aviācijas sistēmas, mēģinājumu reģistrēt fiktīvas IKT piederošas kompānijas akcijas, lai iegūtu kontrolu paketi kompānijām. Satiksmes ministrija pat vērsusies tiesā. Tikmēr Fliks paziņojumā medijiem pārmetumus noraida. Viņš avio kompānijai esot piesaistījis papildus finansējumu. Šodien arī nāca ziņa, ka Air Baltica pārstās sniegt lidostu virszemes pakalpojumus Tallinā no 1. Novembra. Tas gan nenozīmē, ka tiks atcelti paši reisi. Liena Barisa, Latvijas televīzija.